Re! Viss ēters ir te! Un vēl šodien no pulksteni 22 līdz 23 ādažu poligonā notiks mācības ar iznīcinātāju pārlidojumiem. Latvijas Nacionālajie bruņotie spēki lūdz iedzīvotājus sekot līdz aktuālajai informācijai armijas sociālo tīklu kontos un ar izpratni izturēties pret notiekošajām mācībām. Kā intervijā Latvijas televīzijai pauda bruņoto spēku preses virsnieks Jurģis Baumanis, satraukumam nav pamata. Šajās mācībās tiek pilnveidot ciemaņas gaisa atbalsta procedūrās, tad sauzmes spēki kopā ar gaisa spēkiem izpilda vienu vingrinājumu. Gaisa atbalsta kontrolieris, jeb karavīrs, no priekšējām līnijām koordinē un tieši vada to gaisa atbalstu un gaisa atbalsta operācijas, tātad lidmašīnas vai helikopterus, operācijās pret ienaidnieka objektiem tuvā distancē no pašu pozīcijā. Nacionālajie bruņotie spēki aicina iedzīvotājus ar izpratni izturēties pret šīm mācībām un iespēja robežās arī sekot līdzi Nacionālajie bruņoto spēku tātad publicētajai informācijai sociālajos kontos, gan Twitterī, gan arī Facebook lapā.